Dargais rādījumā arī Latvijas klausītāji, pulkstens ir 12:04, un ir laiks krustaceļa lūkšanai, kur mēs alaži darba dienās lūdzamies šajā gavēņa laikā. Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Kungs, šo krustaceļu mēs lūksim par līdzcilvēkiem, kuri ir ar mums kopā, kuri dzīvo šajā laikā, šajās dienās, ar mums, šajā valstī, šajā zemē, šajā pasaulē. Kungs, uzklausi mūsu lūkšanu. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Pirmā stacija – Kungu Jēzu notiesā uz nāvi. Pilāts viņiem sacīja, ko tad man darīt ar Jēzu, kuru sauc par Kristu? Un viņa atbildēja, sit viņu krustā. Zemes pārvaldnieks tiem sacīja, ko tad viņš ļauni ir darījis? Bet tie vēl skaļāk kliedza, sit viņu krustā. Bet Pilāts redzēdams to, ka viņš nekā nepanāk, bet roksnis pavairojas, ņēma ūdeni, mazgāja rokas tautas priekšā un sacīja, es esmu nevainīgs pie šī taisnīgā asinīm, skatieties paši. Un visi ļaudis atbildēja sakot, viņa asinis, lai nāk pār mums un pār mūsu bērniem. Tad viņš tiem atlaida Barabu, bet Jēzu šaustītu nodeva, lai viņu sit krustā. Dievs Tēvs savā bezgalīgajā mīlestībā piestājies tiem, kas nonākuši ieslodzījumā. Lai šo cietēju sirdis atsaucas Tavam vārdam, kas var būt viņu ceļš uz brīvību un jaunas dzīves sākumu. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai atnāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar Tevi. Tu esi sveitīta starp sievietēm, un sveitīts ir Tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu. Apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Otrā stacija. Kungs Jēzus ņem krustu uz saviem pleciem. Tad kareivji veda Jēzus pārvaldnieka pili un sasauca ap viņu visu pulku. Un tie novilka viņam drēbes un apvilka viņam purpura apmetni. Tie nopina ērkšķu vainagu un lika to Jēzum galvā, un deva viņam niedri labajā rokā, un lociet ceļus viņa priekšā, viņu izsmiedami, un sacīja, esi sveicināts, jūdu ķēniņ. Un tie spļāva uz viņu, ņēma niedri un sita viņam pa galvu. Un kad viņu bija izsmējuši, tie novilka Jēzum apmetni, un apvilka viņam paša drēbes, un aizveda viņu, lai sistu krustā. Visas pasaules mīlestības Tēvs, vieno visu kristiešu sirdis, kas nes Tavu vārdu tajās. Esi savu bērnu vienotību, savā spēkā vieno mūsu kopīgā lūkšanā par visas pasaules kristiešiem. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai dot Tavs vārds, lai atnāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien,
un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā. Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Trešā stacija. Kungs Jēzus pirmo reizi pakriet zem krusta. Mēs viņu uzskatījām par sodītu, Dieva sistu un pazemotu, bet viņš mūsu pārkāpumu dēļ ir ievainots un mūsu grēku dēļ satriekts. Caur viņa brūcē mēs esam dziedināti, mēs visi maldījāmies kā avis. Ik viens raudzījās tikai uz savu ceļu, bet Kungs uzkrāva visus mūsu grēkus viņam. Vispiedodošais Tēvs, Tavas sirds ir bezgalīgas uzticības pilna. Ved pie sevis avis, kas ir nomaldījušās un sapinušās grēku valgos. Pavērs savu vaigu pret tiem, kas pazaudējuši ceļu zem kājām. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Ceturtā stacija. Kungs Jēzus krusta ceļā satiek savu svēto māti. Un Simeons svētīja viņus un sacīja Marijai, viņa mātei. Lūk, viņš ir likts par krišanu un augšām celšanos daudziem Izraēlī, un par zīmi, kam pretī runās. Un tavu pašas dvēseli caurdurs sāpju zobens, lai atklātos daudzu siržu domas. Un viņa māte glabāja visus šos vārdus savā sirdī. Visvarenais Tēvs, esi stiprais plecs visiem, kas mīlestībā un rūpēs ikdienu gādā par saviem bērniem, dzimušajiem un vēl nedzimušajiem. Stiprini izturību un paļāvību, kuru tu piemeti ikvienam, kas sauc uz tevi. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā,
Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu. Apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Piektā stacija. Kirēnes Sīmenis palīdz Kungam Jēzum nest krustu. Tad Jēzus sacīja saviem mācekļiem: ja kāds grib man sekot, lai aizliec pats sevi, ņem savu krustu un seko man. Un viņi piespieda kādu garām gājēju, Kirēnes Sīmeni, kas nāca no laukiem, Aleksandra un Rufa tēvu, lai tas nestu Jēzus krustu. Dievs, Tu, kas redzi un veido dzīvi šeit uz zemes, pievērš savu skatienu un pieskaries tiem saviem izradzētajiem, kuru sirdīs esi līdzis aicinājumu kalpot baznīcai. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu. Apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Sestā stacija. Veronika pasniedz Kungam Jēzum sviedrautu. Viņam nebija nekāda izskata, nedz skaistuma, lai mēs ar lapatiku viņu uzlūkotu. Vīrs, kam nebija svešas sāpes un kas bija norūdīts ciešanās. Viņš nesa daudzu grēkus un par pārkāpējiem lūdzās. Svētīgi žēlsirdīgie, jo viņi tiks apžēloti. Visvarenais Tēvs, laikā, kad izdzīvojam gavēni, pieved pie sevis tās sirdis, kuras nes sāpes un mītumsā kādu ievainojumu dēļ. Savas nebeidzamās mīlestības spēkā izlej savu mieru pār visiem, kas alkst Tevis. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem,
tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Septītā stacija. Kungs Jēzus otro reizi pakrīt zem krusta. Kungs bija nolēmis viņu satriekt ciešanās. Cik neizdibināmi ir Dieva lēmumi, un cik neizprotami viņa ceļi. Viņš nesaudzēja savu vienīgo dēlu, bet atdeva viņu mūsu dēļ. Dievs Tēvs, kas nešķiro cilvēku grēkus, bet dāvā gaismu, uzlūko brāļus un māsas, kas pazuduši atkarībās. Uzrādi gaismu un piepildījumu, kur sniedz tavs dzīvais vārds, lai viņi iegūst jaunu mērķi dzīvei un jēgu ikdienai. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atvestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija. Žēlastības pilnā, Kungs ir ar Tevi, Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir Tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Astotā stacija. Kungs Jēzus mierina raudošās sievietes. Bet Jēzus pagriezies pret sievietēm sacīja: Jeruzalemes meitas, neraudiet par mani, bet raudiet pašas par sevi un saviem bērniem. Jo nāks dienas, kad sacīs: Svētīgas ir neauglīgās, un tās miesas, kas nav dzemdējušas, un krūtis, kas nav barojušas. Tad tie iesāks sacīt uz kalniem: krītiet uz mums, un uz pakalniem apklājiet mūs, jo ja tā dara ar zaļu koku, kas tad notiks ar nokaltušu? Tēvs, kas esi mums devis paraugu caur svēto ģimeni, dari, ka mēs ieraugām ģimenes stipruma vērtību. Stiprini vīrus viņu ģimenes kalpojumā, lai sievu sirdīs paļāvību un uzticību, lai Latvijā un visā pasaulē bērni var augt mīlestības ieskauti. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai tom tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar Tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir Tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums.
Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Devītā stacija – Kungs Jēzus trešo reizi pakrīt zem krusta. Ir labi cilvēkam, kas savu jūgu jaunībā nes, lai viņš sēž vientuļš un kluss, ja tas tam uzlikts, lai krīt uz sava vaiga pīšļos. Varbūt ir vēl cerība, lai pagriež savu vaigu sitējam, lai saņem nievas papilnam, jo Kungs neatstumj uz visiem laikiem, viņš gan apbēdina, bet tad atkal apžēlojas saskaņā ar savu lielo žēlsirdību. Debesu Tēvs, kas redzi vientuļos un noskumušos, atrauj šo cilvēku skatienus no tukšuma. Pievērs viņu acis sev, lai mirkļi, kurus tie pavadījuši klusās skumjās, pārvēršas priekpilnos saucienos uz Tevi. Ienes savu dzīvo prieku tajos namos, kas līdz šim klusējuši. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai atnāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar Tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir Tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu. Apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. Desmitā stacija – Kungam Jēzum novelk drēbes. Ļaundaru bars ir aplencis mani, savā starpā tie sadala manas drēbes. Kristus atdeva pats sevi, lai mūs izpestītu no ikvienas netaisnības un sagatavotu sev tīru tautu. Ietērpieties jaunā cilvēkā, kas pēc dievalīdzības ir radīts. Tēvs, kuram mēs visi esam vienlīdz svarīgi, spēcini jauniešus, kas savu ceļu vēl tikai meklē. Viņu sirdis augst uzticama ceļa biedra. Esi viņiem klātesošs spēks, un, kad vajadzīgs, patvērums, kurā ir droši tvērties. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai atnāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar Tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir Tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu. Apžēlojies par mums. Lāk,
Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. 11. stacija. Kungu Jēzu pienaglo pie krusta. Un kad tie nonāca vietā, ko sauc par kalvāriju, tie sita viņu un divus slepkavas krustā, vienu pa labi un otru pa kreisi. Un virs viņa galvas tie lika viņa vainas uzrakstu, šis ir Jēzus jūdu ķēniņš. Bet garām gājēji zaimoja viņu, galvu kratīdami un sacīja, Tu, kas nojauc Dieva svētnīcu un to trīs dienās atkal uzcel, atpestī pats sevi. Ja tu esi Dieva dēls, nokāp no krusta. Tāpat arī augstie priesteri un rakstu mācītāji un vecajie izsmēja viņu sacīdami. Citiem viņš palīdzēja, bet pats sev nevar palīdzēt. Ja viņš ir Izraēļa ķēniņš, lai nokāp tagad no krusta un mēs ticēsim viņam. Tēvs, šajos tik sarežģītajos politiskajos apstākļos, laikā, kad notikumi pasaulē raisa nemieru, dod gudrību valstu vadībām, vērs uz Kristu viņu sirdis, savā spēkā lai godprātību un gādīgas jūtas Latvijas vadoņu sirdīs. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar Tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir Tavs miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā, amen. Krustā sistais Kungs, Jēzu Kristu. Apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. 12. stacija. Kungs Jēzus mirst pie krusta. Bet Pilāts uzrakstīja arī uzrakstu un lika to pie krusta. Un uzrakstīts bija Jēzus Nācarietis, jūdu ķēniņš. Šo uzrakstu lasīja daudzi jūdi, jo vieta, kur Jēzus bija krustā, sisti bija tuvu pie pilsētas, un rakstīts bija ebreju, romiešu un grieķu valodā. Bet no 6. stundas tumsa iestājās pār visu zemi līdz pat 9. stundai. Bet ap 9. stundu Jēzus sauca skaļā balsī, Eli, Eli, lama sabachtani, tas ir, mans Dievs, kāpēc tu esi mani atstājis? Bet daži no tiem, kas tur stāvēja, to dzirdējuši sacīja. Viņš sauc Eliju, un tulīt viens no tiem aizskrēja, paņēma sūkli, piesūcināja to retiķi, uzsprauda niedrē un deva viņam dzert. Bet citi sacīja, pagaidi, redzēsim, vai Elijs nāks viņu glābt. Bet Jēzus atkal iekliedzās skaļā balsī un atdeva garu. Bet simtnieks un tie, kas bija pie viņa un sargāja Jēzu, redzēdami zemestrīci un visu, kas notika, ļoti izbijās un sacīja. Patiesi, viņš bija Dieva dēls. Lūksim, lai Dievs mūs katru dziedina, atjauno un rada no jauna savā nebeidzīmējā žēlastībā. Lai rūpes rimst un tēva dāvāta risinājumi nāk vēl pirms raizēm. Kungs dziedē sirdis, kuras saistītas ar ievainojumu važām.
Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam. Jo ar savu svēto krustu Tu esi atpestījis pasauli. 13. stacija. Kunga Jēzus miesu noņem no krusta. Tā kā bija sagatavošanās diena, tad jūdi, lai miesas sabata dienā nepaliktu pie krusta, jo tā bija liela sabata diena, lūdza Pilātu, lai viņu stilbu kauli tiktu salausti un tos noņemtu. Tad atnāca kareivji, un pirmajam un otrajam, kas kopā ar Jēzu bija piesisti krustā, salauza stilbu kaulus. Bet, kad viņi piegāja pie Jēzus un redzēja, ka viņš jau ir miris, tie viņa stilbu kaulus nelauza. Bet viens no kareivjiem ar šķēpu atvēra viņa sānu, un tūdaļ iztecēja asinis un ūdens. Un tas, kas to redzēja, deva liecību, un viņa liecība ir patiesa. Un viņš zina, ka runā patiesību, lai arī jūs ticētu. Jo tas notika, lai izpildītos raksti. Nevienu kaulu viņam nebūs salaust. Un arī citviet raksti saka, tie skatīs viņu, ko tie ir pārdūruši. Bet pēc tam Jāzeps no Arimatejas, tāpēc, ka viņš bija Jēzus māceklis, lai arī slepenībā aiz bailēm no jūdiem, lūdza Pilātu, lai atļauj noņemt Jēzus miesu, un Pilāts atļāva. Tad viņš nāca un noņēma Jēzus miesu. Un arī Nikodēms, kas agrāk bija nācis pie Jēzus naktī un atnesa kādas 100 mārciņas mirru un alvejas maisījumu. Tad viņi paņēma Jēzus miesu un satina to audeklā kopā ar smaržvielām, kā tas bija parasts jūdus apbedījot. Lūksim par skaidrām acīm, atvērtām sirdīm un ausīm, kas spēj ieraudzīt, kas spēj satvert un sadzirdēt aicinājumu, kuru Dievs mūsos ir ielicis jau no radīšanas. Mīļais debes Tēvs, paver mūsu skatienus, lai redzam Tavus nodomus mūsu dzīvēs. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai Tom Tavs vārds, lai atnāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar Tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir Tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustā sistais Kungs Jēzu Kristu, apžēlojies par mums. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu Kristu, un Tevi slavējam.
jo ar savu svēto krustu tu esi atpestījis pasauli. 14. stacija – Kunga Jēzus miesu gulda kapā. Jāzeps no Arimatejas ņēma Jēzus miesu un iedina to tīrā audeklā, un viņš to lika savā jaunajā kapā, ko bija izcirtis klintī. Un pievēlis kapa ieejai lielu akmeni viņš aizgāja. Bet tur bija Marija Magdalēna un otra Marija. Viņa sēdēja iepretim kapam. Lūksim, lai tā savā mīlestībā ved pie sevis ikvienu, kas aizmidzis mūžīgajā miegā. Lai miera gaisma apspīd visus, kas mūžībā meklē piepildījumu. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļaunā. Amen. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Amen. Krustās iztais Kungs Jēzu Kristu. Apžēlojies par mums. Es ticu uz Dievu visvareno Tēvu, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, viņa vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ir ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris un abedīts, nokāpis ellē, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēž pie Dieva visvarenā Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesā dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, svēto katolisko baznīcu, svēto sadraudzību, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen. Debes Tēvs, mēs pateicamies par katru, kas varam būt kopā lūkšanā un lūdzam, spēcina mūs, jo īpaši tad, kad mēs paguruši, cenšamies paši piecelties. Dievs Kungs lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Lai jūs svētī visvarenais Dievs Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Amen. Dieva žēlastība lai jūs pavada. Pateicība Dievam.